Re, viss ēters ir te! Ir atlikusi tikai nedēļa, lai tautieši ārzemēs varētu pieteikt vēlēšanu iecirkņu izveidu ārpus Latvijas Republikas rudenī gaidāmajām 14. Saeimas vēlēšanām. Pagājušajās vēlēšanās, pateicoties brīvprātīgo iecirkņu organizatoru aktivitātei, ārzemēs nobalsoja teju 135 tūkstoši cilvēku. Viens no iecirkņiem, kas Lielbritānijā jau ir pieteicis dalību, ir Straumēnu vēlēšana iecirknis, kas atrodas Daugavas Vanagu fonda īpašumā Vidus Anglijā. Vairāk stāsta mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Pagājušās Saeimas vēlēšanās 2018. Gadā Straumēnu vēlēšanu iecirknī nobalsoja 918 vēlētāji. Ar līdzīgu skaitu organizatori rēķinās arī šogad. Ierasts, ka viena no vietām, kur Vidus Anglijā noteikti varēs balsot, ir Straumēnu vēlēšanu iecirknis. Galvenais arī, ka mums bija tās telpas, kur varēja ierīkot to iecirkni. Un viss kaut kas, kas bija vajadzīgs iecirkni, mums visu, tas viss bija. Un cilvēki, kas piedāvājās vai ne, arī palīdzēt un strādāt, arī netrūka. Tā kā tas bija kaut kā bez kaut kādām debatēm mani to uzreiz to pieņemt. Tas bija vienkārši, mums tas bija jādara. Jo tomēr mēs esam vai ne, tikpat kā vecākā organizācija Lielbritānijā, vai ne, kas tūlīt pēc kārta tika dibināta. Un mūsu pienākums ir uzturēt latvietību un aizstāvēt Latviju. Un, tā kā, un viens veids, kā var aizstāvēt Latviju, ir arī nodrošināt, ka pilsoņi var vēlēt. Fonda priekšsēde atzīst, ka pats grūtākais vēlēšanu iecirkņu darbā ir balsu skaitīšana. Latvijas tā politiskā sistēma ir tāda, vai ne, ka ir nezinu cik partijas un katrā partijā var būt nezinu cik kandidāti un tā tālāk. Tā skaitīšana iet ļoti ilgi. Un es zinu arī, ka klausoties no citiem cilvēkiem, vai ne, kas ir piedalījās gan Londonā, gan citur, vai ne, ka viņi, tas arī bija tas grūtākais viņiem, vai ne, stundām, ka mēs saskaitu un pārskaitu un nodrošinu, ka visi pareizi un tā tālāk. Taču šogad Straumēnu vēlēšanu iecirkņu darba organizācija pirmoreiz uzticēta jaunajiem. Šogad tā rūpe organizēt vēlēšanu iecirkni Straumēnos ir man, par ko es ļoti priecājos. Tā ir mana pirmā pieredze iecirkņu organizēšanā. Manuprāt, tas ir ļoti apjomīgs darbs, atbildīgs, bet tāpat laikā ļoti interesants. Brīvprātīgie palīgi pieteikušies pat vairāk nekā nepieciešams, taču balsotāju vidū pagaidām interese nav liela. Tāpēc esam mēs. Mēs noteikti informēsim un aicināsim nākt balsot, jo tas ir mūsu pienākums arī šeit diasporā. Un mums ir jāskaidro lietas, ir jaunas lietas, kas pirms tam nav bijušas, piemēram, pasta balsojums, kas cilvēkiem vienkārši ir skaidrā valodā jāizstāsta, un es domāju, ka nāks tuvāk, tad cilvēks sāks rosīties. Bet jebkurā gadījumā mums ir jābūt aktīviem, mums ir jāstāsta, mums ir jādalās ar informāciju. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Straumēniem, Lielbritānijā.